skolu, ko esiet sveicināti šeit speciāli for Latvijas. Un šodien man beidzās skola. Man neizdeva liecību, jo man bija jāiet citur. Bet, karoču, man atzīmes, ja kādam interesē, ir 7, 8, 9 vai 10 visos priekšmetos normāli. Un es zinu, ka kādam varbūt rītdien vēl jāiet uz skolu, tā kā ceturtdien, ja? Bet, jā, tā ir tikai viena diena. Un, jā, šitais būs tāds maziņš informācijas video. Tātad tagad es esmu pilnīgi mājās jau gandrīz. Un jā, tas bija maziņš tramvaja klipiņš uz manām mājām. Un reik, kur kaķīši. Sveiki! Ieņaudieties. Tā. Ok. Intervija. Ko jūs domājat par kanālu Specially for Latvians? Kāpēc jūs baigat no manīm? Jūs man nepatīkat? Jūs man nepatīkat? Ko? Ko jūs sakāt? Es tūlīt atnākšu pie jums. Jūs man nepatīkat? Vai es jums nepatīku? Vai kā? Kas tev vainas? Ok. Tur iznāca to kaķu saimniece. Un viņa tādi redzēja, kā es tāds kis ar kameru pie kaķīšiem. Un es pārdomāju, šitais nebūs nekādas informācijas video. Šis būs vlogs. Ceturtais laikam tagad kanālā. Un jā, tūlīt uziesim augšā. Un tas bija tāds maziņš sprādzieniņš no šitā. Tu parāvi striķīti un tur ir sprākstviela. Un jā, te vēl bija dūmi. Un jā. Un ja nu kas vispār, jā, ceru, kā jums patika video, spiediet like, subscribojiet, ja mums būs giveaway. Un es dabūju kaut ko ļoti foršu vispār jau kādu laiciņu atpakaļ. Bet es jums neparādīju. Tas ir lūk šis. Tas ir Specially for Latvians blociņš. Un jā, tas arī būs giveaway. Un jā, šis bija īsts vlogs. Un atā!